Rois mums ir devies nelielā atvaļinājumā. Jānis Alziņš. Biju jaunāks, tad nebija tā savaldības. Atceros, man pirmā spēle Anglijā bija tāda, ka man spēlētājs iesit pa kājām no aizmuguras un es aizskrēju līdz zilajai līnijai, sāku viņu sist un man iedeva trīs spēles diskvalifikāciju. Un... Tie, kas vēl spēlē, tos uzaicina. Un tā ir fiziskā forma nav. Būtu tā četros treniņos kaut ko pamanīt, no bet nu, metiens jau, nu, skaidrs, ka viņa metiens būs labs, viņš jā. Tomēr NHL tur nav slikti metēji. Sveiki, dārgie, mīļie klausītāji, skatītāji! Mums ir šodien neliels pārmaiņas. Rois mums ir devies nelielā atvaļinājumā uz tālajām zemēm Tokija, nemaldos. Un tad jau, kad viņš būs atpakaļ, mums pastāstīs. Un sakarā ar to, ka mums Rois nav, šodien pa mums ir viesis. Man ir gods, liels gods pieteikt viņu. Tātad Latvijas izcelsmes vārdsargs. Esmu visu bērnību īstenībā kopā spēlējis ar viņu. Visu bērnību arī viņš bija īstenībā vienaudžu vārdsargu līders. Un ar lielu lepnumu arī teikšu, ka šī brīža ir noteikti arī Latvijas virslīgas. Ja ne labākais spēlētājs, tad noteikti labākais vārdsargs. Jānis Alziņš. Čau, Jānis. Čau. Čau, čau. Prieks. Mūsu scenārijs būs līdzīgs kā Roju. Sākumā pieskarsimies NHL-am, tad papļāpāsim varbūt pa Eiropu, pa virslīgu un tā jau kā ierasts. Par NHL, tu sako līdz NHL-am, Jāni? Nu, nedaudz sako, jā, kad ir laiks, tad pasakoju kaut kādām spēlēm līdz. Jā, tu sako varbūt kaut kādiem konkrētiem spēlētājiem, vārdsargiem, es nezinu. Nezinu, es pārsvarā pasakoju kaut kādam McDavidam, pastos, kā viņš vārdsargiem tur īsti tā baigi nesakoju. Jā, pasakoju latviešu tikai spēlētājiem un Merzīkinam pasakoju. Ah, NFL, jā. Merzīkins, jā. Jā, pasakoju līdz, pastos, kā viņiem iet, momentus pastos. Tāda. Skaidrs, kā to McDavids, viņš tur izģēra visus vārdsargus, ne? Sezonas sākuma viņam nebija baigi labi, bet tagad pēdējās trīs spēles viņam tur ir cik 9 punkti, 10 punkti trijās spēlēs. Šmolc, uzreiz arī pieskarsimies, sakarā to, ka tu mums arī esi vārdsargs, tad pieskarsimies Elvim, mēs Ļīkinam, tad atvarot viņu status. Nu, ko tu teiksi par statiem? Manuprāt, ir okei, ne? Tagad pēdējās spēles viņš tiešām labi aizvada pēdējās tieši divas, trīs spēles. Ļoti labs sniegums, varbūt sezonas sākums nedaudz neizdevās, bet nu, komanda arī nebija. Bet nav, tas, nav īsti, nav īsti labi. Tas ir interesanti, ne? Sorry, kas tev pārtrauc, tas ir interesanti. Tā komanda tā kā tabulas apakšgalā, ja? Reku, mēs redzam 15. Vietā savā konferencē Eastern, ja? Tā kā, un, nu, man liekas, tas ir diezgan liels gods turēties tabulas apakšgalā kā top vārdsargam, ne? Tā ir, jā. Tev ir bijis tavā pieredzē tādā situācija. Tabulas no... apakšā, un tad tev jāvalk aiz vezumu visu komandu. Nu, es īsti neesmu, man liekas, nekad savā karjerā bijis top komandā, kur maz mētieni bijuši. Gan Japānā, gan Anglijā esmu bijis tur, komanda bijusi viena no pēdējām. Un tad ir jāvalka viņu uz priekšu. Es atceros, ka, kā jau es ievadā teicu ar Jāni, esam kopš bērnības spēlējuši kopā, esam tūdu draugi arī līdz šai dienai, sazinamies. Ikdienu, ja tā var teikt, ne? Vai tu, jā, ne, vai tu noraidi? Ir, tu... es neceļu. Bet to, ko es vēl teikt, ir, es atceros tavus Anglijas laikus. Mēs sazinamies, un Jānis saka, buļīn, Dāvi, tur reāli 60 metienu bija spēlē par tevi, ja? Nu, aptuveni spēlē. Jā, bija 50 metienu, daudz metienu, tur ir maz laukumi, met no visiem stūriem, no bortiem, kā iet zonā, uzreiz iet metienas, tāds nedaudz amerikāņu hokejs. Bet treneri to liek darīt arī tur? Jā, tur viss ir uz vārtiem. Visu laiku, kā iet jūs zonā, iemet zonā, skrien, sit, kautiņu, jā. Ļoti daudz kautiņu mums bija. Tev tur ar provocējas atsvarās, tu man stāstu. Jā, daudz provokācijas tur ir. Un spēles ir ļoti daudz, ko tu sējies, un spēles mēs spēlējām sezonā. Jā, es skatos. Divreiz nedēļā, trīsreiz nedēļā spēles.
Nu jā, es pie tevs biju arī ciemos aizbraucis, bija forši. Bet es skatos tev super gadu. Labi stati tur Anglijā. Nu, ar katru gadu bija labāk, bet beigās bija tā, ka pēc trešā gada, kad es nospēlēju Anglijā, aizliedz ārzemju vārdsargiem spēlēt tajā līgā, un tad bija jādodas projām. Tagad pamainījās? Tagad atkal pamainījās, jā, un ir interesi no tās pašas komandas varbūt aizbraukt vēlreiz apakaļ uz turienu uzspēlēt. Es domāju, ka tas būtu super foršs braukt ciemos. Nu jā, nav slikta vieta, nav slikta vieta. Bet, restīvi, mēs tikai runājam par NHL, bet tur ir tuvākais NHL, tas spēles stils, kādu tu esi savā pieredzē. Jā, vai ne? Viennozīmīgi. Laukuma izmēri, starp citu pieskaroties Anglijas, tur, kur mums viens nomir, jā? Jā. Tu tanī halē esi bijis? Tanī halē esmu bijis, mēs tur aizvadījām pusfinālu finālu. Pirmajā gadā, kad mēs uzvarējām, un tā bija tā hala. Tieši pa to momentu es neskatījos to momentu, un negribu arī skatīties. Tas briesmīgi. Mums ir vēl viens bērnības komandas biedrs, draugs, kurš spēlē Anglijā, Edgars Bebris. Viņš nespēlē kaut kādās tajās komandās arī gadījumā pirms gada? Diviem? Viņš tuvu tur ir, bet varbūt arī spēlējis īstenībā. Es nepateikšu, bet varbūt tieši tajā komandā varbūt arī spēlēja tur vienu sezonu. Augstākajā līgā. Es runāju ar Edgaru. Esmu runājis, jā, sazinamies. Jā. Jā, mums bija trio klausītāji, mums bija trio vienmēr arī izbraukumos daudz mums dzīvojām kopā. Vēl bija Arturs Salī. Jā, skolā arī. Skolā arī. Nu, lūk, visi, no četriem trīs spēlē hokeju, un es sēžu pie mikrofona. Tā kā. Atgriežoties pie NHL, jā, Rikus Matvērs arī Eastern Conference. Tev ir kaut kādi komentāri, kāds pārsteigums no komandām, kas tu varētu... Easternā varbūt nav baigie pārsteigumi. Vienīgais tas, ka Pittsburgh iesākus ļoti švaki ir, bija gaidījis, ka viņi būs augstāk pa pārējo. Baigie pārsteigumi, es teikšu, ka nav. Nu, Washington mums ir vienmēr viņi pa vidu beidz un sāk varbūt viņi tur topā un vienu gadu laikam arī beidz topā, bet pārsvarā viņi pa vidu vienmēr ir. Pārējie visi pa lielam, kā katru gadu nav baigie pārsteigumi, varbūt Detroit tur ir nedaudz augstāk, kā viņiem vajadzētu būt. Viņam Patrick Kane pievienojās, lasīja. Jā, tu izlasīju vakardien tieši. Būs papildinājums viņiem? Protams, es domāju, jā, viennozīmīgi. Nu, gan jau uz viņu tur spēlēs droši vien, vai ne? Tā varētu teikt. Nu, jā. Paliekot pie tās pašas konferences, kur Buffalo Sabres, Zemgus Girgensons, starp citu, tik atcerējos. Mēs trīt arī spēlējām. Jā, galīgā bērnībā. Jā, EVHS, Edmundas Iļo hokeja skolā. Jā, Zemgus spēlējām kopā. Un jums ir ik gadu vēl tā satikšanās EVHS. Jā. Man neaicina, ja es sežu pie mikrofoniem, tie, kas vēl spēlē, tos uzaicina. Nu, tā ir. Fiziskā forma nav. Bet reka, viņš nespēlējies, ja? Trīs pēdējās spēles. Jā, laikam traumas. Jā. Skaidrs. Nu. OK, dosimies uz otru konferenci. Interesanti ir, man liekas, Bļūgers klausītājiem būs interesanti par viņu. Cik tu man stāstīji trenējāties kopā vasarā, ja? Varbūt tu vari pastāstīt. No, sanāca tā, ka es biju nogulējis vasarā bišu slinīcā un nedaudz iekavējās sezonas sākums. Dabūju ērci. Tā kā... Atnācu uz halu vienkārši, Bļūgers ņēma viens pats ledu, trenējās, un tad Edijs Prahmanis viņam saka, tev vārdsaka nevajag, nu viņš saka, jā, varētu kādu, nu es aizgāju viņu, tad tur četrus ledus, laikam, no, jā, četras dienas nostaigāju viņu uz ledu. Nu, ir cits līmenis, redz, ka cilvēks deg un ir pavisam savādāk trenēties. Kādā šķiet, kas viņus, tu varbūt ievēroji, kas viņam tur spēcīgākās puses. Viss zina, ka viņš ir mazākumā Uber krūts. Vai nu, viņam metiens varbūt, vai slidojums, vai grūti bija tā ieraudzīt divi tā? Grūti tā četros treniņos kaut ko pamanīt, bet nu, metiens jau, nu, skaidrs, ka viņam metiens būs labs. Viņš tomēr NHL tur nav slikti metēji. Nu, metiens viņam ir labs un kustības viņam ir labas. Nu, tā pateikt, tas īsti nepateikšu, bet viņš jau ir darba rūķis rītīgs, nu, tā kā tā. Jā, un rekord apstoties viņa status, tātad pēdējās spēlēs
16 minūtes nospēlējis, 15 minūtes, manuprāt, priekš viņu un NHL tas ir Zolīts laiks. Zolīts, jā, tieši tā tas ir Zolīts. Pagaidām varbūt nav tik daudz punktu, bet es domāju, sezonas laikā viņam arī aizies arī punktos un viss sakārtos. Kā tu prognozē, viņam varētu šis spēles laiks augt vai samazināties, vai viņš būs tāds stabils vienmērīgs? Es domāju, ka viņš pirmajā sezonā varētu būt stabils vienmērīgs, bet kas zina, varbūt atvērsies un sāks mest gols, tad jau laiks palielināsies. Tieši tā. Okay. Vai tabulā tev nepārsteidz, ka Vancouver mums ir trešajā vietā? Nu, īsti laikam nepārsteidz. Es nezinu, tur laba komanda, nav jau viņiem sliktā komanda. Varbūt vairāk man pārsteidz, ka Colorado ir otrajā vietā. Tas varbūt vairāk pārsteidz, bet vai domāju, arī... ka viņiem būtu jābūt pirmajā? Nē. Vai es otrajā? Domāju, kaut kur pa vidu. Pa vidu, jā. Es nezinu, man tā, nezinu, Colorado nav man favorīta. Tur jau jaunie, man liekas, tad. Jā. Okay. Balinskis, ja mums nav spēlējis pēdējās trīs spēles. Florida mums atrodas palaidām garām otrā, respektīvi Eastern konferencē, trešajā vietā, kas, man liekas, ir atbilstoši viņiem, ne? Jā, ļoti labi. Un citu par Vancouveru, par Šilovu. Šilovs mums spēlē AHL. Varbūt var pastāstīt kaut ko par Šilovu. Monstrs, ne? Jā, nu... Pa vārdsargi, ja? Nu, profesionālā viedokļa. Es teikšu tā, ka viņš arī ir tas darba rūķis, kas baigi daudz strādā un strādā uz sevim. Viņš čempionātā pierādīja, ko viņš var, un es domāju, ka laika jautājums, kad viņi izsauks uz NHL, un pēdējās spēles skatījos, viņš arī AHL ļoti labi nospēlēja. Jā. Tā kā es domāju, viennozīmīgi viņš būs izsaukts uz augšu kaut kad tuvākajā laikā vajadzētu tam notikt. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Cerēsim, jo... Nu, iepriekš mēs ar Roju šeit podcastā runājām tieši, ka viņam ir grūti, jo Vancouver visu laiku uzvar un attiecīgi, zin kā, uzvaras pēc uzvaras sastāv nemainīja. Attiecīgi viņam grūti, bet nu, neviena komanda, man liekas, ne mūžu, nevienu reizi nav bijusi stabila tā, kad visu sezonu pirmajā vietā. Būs kritums, un tad vien jau varētu pienākt tā šīla reize. Tieši tā, ne? Nu, jāsagaid tas viens, kā saka, šanss, un... Un tad viss var pamainīties, varbūt kādam kādu traumu vai kaut kas, un tev jau ir tā iespēja, un tu ej un izmanto. Tieši tā. Rekurs skatos, mūs pieminēt Edmonton Oilers, McDavids, nu, man Rojas vairākas reizes jautāja, vai viņi tā kā iekļūs play-offā. Es domāju, ka viņi iekļūs play-offā, vienkārši viņiem tas starts bija nu, maksimāli neizdevies. Problēmas ar vārdsargiem un nemet iekšā neko, tas pats McDavids pa nulēm braukāja pirmās spēles, bet tagad atvērās un viss aizgāja. Ok. Tad, apskatoties arī rezultatīvākos Džekus NHL, ir kāds, kuram tu teiktu, vēl šitam man patīk skatīties, kā viņš spēlē? Kučerovs, GT Miller. Kučerovs vienmēr labs bijis, man liekas. Kučerovs ir patīkams viņu skatīties. Viņš jau labs spēlētājs. Man patīk tie Tampa Bay's vairākumi tieši. Jā. Atver, un tad viņi tur zīmē Stamkos, Hedmans, Kučerovs, un tad pārējie tur pieslīpē. Pieslido, jā. Skaidrs. Starp citu, jā, Kučerovam 39 punkti. Wow! Tas ir daudz. Diezgan, jā. Man amatieros sešās spēlēs 2 punkti. Priekš tevs jau tas ir daudz. tas ir daudz. Pret mani atsitās un iekrit iekšā. Skaidrs. Labi, super. Gribēju pajautāt par virslīgu. Pieskarsimies virslīgai. Sāc citu. Vai tu dzirdēji to atgadījumu par rasismu, kur Žalbovskis tika iesaistīts? Un es neprasīšu, lai tu to komentēji vienkārši. Vai tev tavā karjerā ir bijis kaut līdzīgi, ka tu dzirdi, ka kāds cits kaut ko aizvienot no tur līdzīgos apvainojumos? Savā karjerā es nevienu reizi neesmu neko tādu dzirdējis par to gadījumu. Es nezinu, vai tā bija vai nebija, bet nu,
Iespējams, nebija, bet nu, tas nav smuki. Nu, nevar neko Plans. Teikt citautības spēlētājiem kaut ko par viņu. Nu, protams, nu, parāds krāsu. Jā, bet, nu, bet tevi, piemēram, taču ir vairākas reizes provocējuši. Nu, pastāsti, kā tev provocē parasti? Kā izpažās? Man ir daudz. Latvijā arī, starp citu, tagad? Ir līdz pat šodienai? Latvijā ir, protams. Nē, nu, tur kaut ko pasaka, kaut kas tur uzsidzina, kaut kur pētakā tur. Anglijā bija vistrākāk. Tur bija tā, ka no aizmugus brauca nūju pa kājām iesit, vai arī Anglijā Janis ir cipa sieviešu vārds. Ah, jā? Jā, okay. Tad pasmējās tā un ir visādas provokācijas bijušas, protams. Nu un kā tev ar savvaldību? Biju jaunāks, tad nebija tā savvaldība. Atceros, man pirmā spēle Anglijā bija tāda, ka man spēlētājs iesit pa kājām no aizmuguras un es aizskrēju līdz zilajai līnijai. Un sāku viņu sist un man iedeva trīs spēles diskvalifikāciju un treneris tāds uz mani pastās, viņš saka, nu, nē, šitā neies krastā. Tā kā bija arī tāda, tas tā iemācīja bišķiņ saturēties un neizpausties, bet nu, līdz šai pašai dienai, no kāds kaut ko izdara, protams, es tur uzvalkos ļoti ātri. Normāli, protams. Jā, nu, bet tie parasti ir viens tās pašas personāžas, kas to dara. Tu jau sagaidi, spēlējot pret to komandu, vai parasti pamainās, vai tu jūti, ka komanda ir uzdevums tevi tā kā izprovocēt. Ir kādreiz bijis tāda situācija, kad jūti, ka nu reāli visa komanda viņi... Ir, protams, es esmu dzirdējis, kad Latvijas čempionātā kāda komanda pasaka, ka nu ejat uzsit, tad viņam kaut ko no, tu izdarēt, uzskrienat virsu, lai viņš beidz ķelt tās rips, jā. Un ir daudz bijuši tādi varianti. Tev šķiet, tā ir tīra spēle vai netīra? Nē, nu, kā, nu, netīra, nu, pa lielam jau... Noteikuma robežās? Noteikuma robežās, jā. Nu, ja tas notiek noteikuma robežās, kāpēc? Nē, es pats tā teiktu, lai dara. Protams, ja spēlētāji, kuriem tu iedod iekšās, viņš beidz spēlēt un nevarēs uzspēlēt, tad kāpēc? Nē, tas jāizmanto. Tā ir, jā. Nu, teorētiski komandas aizsargiem jāizstāv, lai tas protams, nenotiktu, vai ne? Protams. Ok. Pieskaroties prizmas aizsargiem, jums ir papildinājums, Maks Širokovs. Jā. Viņš ir iedevis kaut kādu pārliecību komandai lielāku? Ir, protams, viņam jau pieredze ir diezgan liela, un tas pats Žora Pujets un Maks un Apsīts un Millers, nu, viņi bišķi ir ar pieredzīti, jā, cilvēki, nu, tas dod, mums ir arī daudz jauni aizsargi, nu, viņi redz, kā viņi spēlē, un viņiem tas arī kaut ko dod. Kur laiš pirmajā vairākumā virknējumā no aizsargiem? Pujets? Pašlaik Pujets laikam ar Apsīti. Jā, jo Maks jau arī tā kā Širokovs ir tehnisks, viņi arī teorētiski varētu. Jā, tur Maks daudz... ir otrajā tur, ar Miller kopā mums. Jums ir divi aizsargi vairākumā, jā? Jā. Nu, divi pāri. Wow, interesants. Tā kā mūsdienās parasti viens aizsargs. Nu, mums ir divi. Mēģinājām ar vienu, bet tad mēs tur Kaunijā ielādām trīs kolas. Vairākumā tad tas pasākums beidzās. Es Matērs, mums ir Jānis, Latvijas virslīgas tabulu. Jā, vai tev ir kaut kādi pārsteigumi, skatoties šo tabulu? Īsti pārsteigumi, godīgi teikšu, nav. Varbūt Kaunijai būtu nedaudz augstāk pat pa Pantērām. Jo Kaunijai jau tur, cik tur viņam lietuvieši ir? 5 komandā, 6 spēlē, tur pārsvarāja visi čehi. Viņi labi komanda, viņi skrienoši. Pret viņiem grūti, ja? Jā, pret viņiem ir grūti, pret viņiem nav viegli. Un redzēsim, ko Rīga vēl parādīs. Pagaidām viņiem pašok iet, bet es domāju, viņus sezonas beigām sāks labāk spēlēt. Nu, reku jau 4 uzvaras pēc kārtas, reku redzam viņiem. Jā. Bet man Rojas vairākas reizes arī jautājas šeit podcastā iepriekšējās epizodēs par to, vai šīm te pienākušajām komandām, kas ir ārpus Rīgas, vai viņām ir priekšrocības spēlēt mājās.
mūsuprāt, it kā tā varētu būt, jo man liekas, cik es zinu, pieņemsim, vienalga Zemgala, Mogola, Kurbats, jūs jau izbraucat spēles dienā uz spēli, ne? Jā, mēs ar Prizmu mēs izbraucam visu spēles dienā. Piemēram, bet visi tā dara, ne? Vai tā kāds brauc pirms tam, man liekas, ka nē? Kāds paliek pa nakti viesnīcā un otru spēli spēlē, tad, tad izgulējušies. Bet mēs, piemēram, arī mums rītā jābrauc ir spēlēt pret Punkiem. Un mums jābrauc 7:30 ārā, jo 1:30 spēle ir. Tad Opa. Sanāk, visu dienu esi ceļā. Ir grūti spēlēt, kad to 4 stundas pavada autobusā, dažreiz 5, ja tur ceļa remonti. Vai sniegs tagad? Jā, sniegs un ilgāk tā braukšana un nav tā, ka tu uzēji uz laukumu un tu esi uz 100% gatavs, tev tur kājas ir... Jūs kaut kāds gultiņš tur taisat, esmu dzirdējis, kad autobusam? Nē, nav tas tik ilgs laiks braukšanai, lai mēs tur pa vidu apstājāmies, kaut ko pastaigājam, pastaipamies un visu. Ok. Uzpīpē iedzer auliņu, vai ne? Jā, es autobusu. Skaidrs, kā jums ir ar komandas pasākumiem bieži notiek? Nu, šogad mums ir bijuši kaut kāds 3 reizes, laikam. Bez incidentiem? Bez incidentiem. Mēs jau mierīgi. Mums mierīgi komandas pasākumi bez incidentiem. Bija pirms sezonas laikā, ka mums tur negāja kaut kas. Un tā, kur viss aizgāja, viss sakārtojās. Okay. Kas to uzņemās parasti? Tā kā treners vai nē, mēs kāds cits? Paši? Paši sarunā tur bez treneriem. Nav viens komandas pasākums bijis treneriem, tikai sezonas nobeigums. Ok. Eglīte būs? Viesu, tev nav viens plus viens? Par eglīti es tev nemāk atbildēt, es nezinu. Es domāju, ka diez vai pagājušajā gadā, man liekas, nebija nekāda eglīte, bet tā jau redzēs. Skaidrs. Forši. Es biju vēl pajautāt, pieņemsim, pieskaroties Latvijas virslīgai. Tev ir, ko tu varētu izcelt Latvijas virslīgā, kurš būtu pelnījis, varbūt ne pelnījis, bet spēlē tur augstākā līga, Čehijas augstākajā, nezinu. Slovākijas augsts, nu Eiropā kaut kur tā. Nē, es domāju, kur Mēji parādīja, ka viņš met iekšā un viņš varētu aizbraukt kaut kur. Es nezinu, vai viņš grib, vai viņš negrib. Esmu viņu runājis, bet neesmu runu skāries klāt kādiem hokeja jautājumiem. Un, viņam respektīvi vēl ir iekšā. Viņam ir iekšā un viņš var redzēt, ka viņš cita līmeņa spēlētājs ir. Okay. Tā vēl kādīs. Pateikt, ka kāds varētu kaut kur spēlēt. Jā, tur Biza Būsovs pie mums spēlē. Nu, tas ir cita līmeņa arī spēlētājs. Viņš šo metu mums golus palīdzēja ļoti daudz mums sezonas sākumā. Bet tā kaut ko izcelt, tur baigi, nezinu. Un es nevaru to nepajautāt par Punkiem. Viņus Punkiem. Viņi ir ieguvuši 1.16 spēlēs. Nu jā, varbūt viņiem nav paveicies. Nezinu, viņi nav tik slikta īstenībā komanda. Es nezinu, viņiem varbūt vārdsargs vajadzīgs, kāds labāks, un varbūt pāris spēlētāji 2-3, lai viņi varētu kaut kur pakāpties augstāk. Tas bet vienmēr grūti pret viņiem spēlēt ir. Enerģija atkal cits ir viņiem sezonas sākums, kad viņi bija slidojuši tikai vienu nedēļu. Okay. Viņiem nebija ledus, un viņi slidoja vienu nedēļu, tāpēc viņiem tas ilgāks ieiešanās process tajā ritmā visā. Vai tu esi dzirdējis, ko lietuvieši saka par šī brīža situāciju? Jo, mēs skatāmies tabulā, ja visas lietuviešu komandas mums ir tabulas apakšgalā 7, 8, 9. Vai viņi neizdzirdējis? Es īsti neesmu ar viņiem runājuši. Tur ir kaut kādi bijušie komandas biedri, kas spēlē tur enerģijā, bet viņi teica, ka pagaidām viņiem grūti bija. Tad tas bija, kad mēs spēlējām ar elektrenāju, viņi teica, ka viņiem grūti ieiet, vēl ir, nav fiziskā forma. Un. Okay. Bet tagad pēdējās spēles jau parāda, ka viņi tur cīnās jau nāk klāt. Viņi ir papildinās? Es nezinu, Īsti laikam nav viņi neko papildinājuši tur. Okay. Skaidrs. Forši klausies. Pagun, rītā jums ir agrais izbrauciens. Agrais izbrauciens uz nakti? Punkiem, jā. Nē, mēs nepaliekam, mēs apkai braucam un 9:00 vakarā būsim jau apkai mājās. Ok. Sanāk visu dienu šitā pavadīt vienai spēlē, vai ne? Jā, pabraukāsimies. Var aizbraukt turien, piemēram, es filozofēju, fantazēju. Aizbraukt tur, nospēlēt un palikt tur. Jā, var paņemt viesnīcu, atpūties, aizies uz spā.
ir tā doma kaut kad varbūt uz jauno gadu kaut kad aizbraukt uz savu mašīnu un palikt tur kādā spā atpūsties un nākamajā pelnīti. Dienā braukt apakaļ. Pelnīti. Skaidrs, liels paldies, Jāni, ka tu uzdrīkstējies, atbildējies manu zvanu. Paldies tev. Ieradies. Mēs ļoti augstu vērtējam. Tu esi pirmais viesis mums klātienē. Tā kā mēs to ļoti augstu vērtējam. Un, jā, bija forši tev parunāties. Liels paldies. Cerams, ka vēl kādreiz atnāks. Nu, cerams. Ja pacelšu telefonu. Paldies tev. Liels paldies, skatītāji. Tiekamies pēc nedēļas. Čau.